с легким паром. В ванной. Да, свеженько. Ну, разве в ванной есть пара? Миша прав, Ваня очищает. Pēc filmas likteņa ironija jeb vieglu garu daudziem pirts apmeklējums jaunajā gadā ir kļuvis par tradīciju. Līdz pusnakts iestāšanās vajag kārtīgi nopērties, nomazgāt no sevis visu slikto, kas gadījies aizgājušajā gadā. Tikai 20 minūšu braucienā no Rīgas centra, Bērzu audzes ielokā, atrodas paradīzes stūrītis Kolotīlovka. Šajā neparastajā vietā ir apmetušies pasaku varoņi no koka, zivis dīķi, īsti circeņi zem kāpnēm. Viesu rīcībā ir pirts, silts baseins ar kaskādi, kamīnu zāle svinībām. Neskatoties uz nedaudz draudošo nosaukumu, uz Kolotīlovku var braukt droši un nebaidīties iekulties nepatikšanās. Šeit peras un cienā ar gardumiem. Cienājam ar bērza sulām, hrenavuhu, sālītiem tomātiem, sālītiem gurķīšiem, kas ir ekoloģiski tīri. Pēc pareizticīgo tradīcijas janvārī zemniekiem notiek peldes iesvētītajā Āliņģī jeb tā saucamajā Jordānā. Kolotīlovkas dīķī jau vairākus gadus kristīšanas svētku peldē ierīko iesvētītu Āliņģi, kas sniedz veselību un visu gadu pasargā no nelaimēm. 19. janvārī 4. reizi atzīmēsim kunga kristīšanas svētkus. Pirmajā reizē bija 40 cilvēku, otrajā 110, bet šajā gadā bija jau 500. Tautas gudrība vēsta, pirtī pirtslota dārgāka par naudu. Tas ir īsts masāžas instruments, kas palīdz cīnīties ar kaitēm. Tas savienots ar dažādu koku un krūmu pirtslotu. Tāpēc pirms iešanas pirtī rūpīgi izvēlieties sev slotiņu, lai laika pavadīšana pirtī būtu ne tikai patīkama, bet arī veselīga. Pēc Kolotīlovkas saimnieka ieteikuma galvenais pirtī ir labs garas stāvoklis, tāpēc arī Kolotīlovkā pēc izrādēm koncertiem brauc mākslinieku kompānijas. Bet atmiņai paliek fotogrāfijas ar katru viesi, kur mēs ieraugām pazīstamas sejas. Jaunajā gadā ar tīrām domām, izdziedātu dvēseli un vieglu garu.